Kādreizējais pašvaldības uzņēmuma Kurzemes nama apsaimniekotājs vadītājs, bijušais politiķis, tagad privāta uzņēmējs Igors Trubko pēdējos gados medijos diezgan regulāri intervēts par komunālajiem jautājumiem. Viņš līdz šim vadīja uzņēmumu Rīgas nama apsaimniekotājs un vairākas ar namu pārvaldīšanu saistītas organizācijas. Pirms gada Trubko Rīgas domai uzrakstīja vēstuli, kurā izklāstīja savu viedokli, ka pašvaldībai piederošās SIA Rīgas nama pārvaldnieks pārvaldībā esošās mājas uz laiku būtu jānodot apsaimniekošanā viņa vadītajai firmai. Apsūdzībā norādīts, ka doma šo ideju noraidīja, Trubko vērsās pie Rīgas domnieka Mārtiņa Kosoviča. Viņi bijuši attāli paziņas, jo Kosovičs kādreiz bijis sociāldemokrātu jauniešu organizācijā. Viņš, manuprāt, bija sociāldemokrāta partijā, pietuvināts tur līderiem, Dinevičiem un tamlīdzīgi. Es zināju, ka tāds cilvēks eksistē, un tagad, nu, manuprāt, pagājuši ir 15, es varu kļūdīties 15 gadi, un visu šo laiku man nav bijis nekad vispār neviena saruna ar viņu līdz šim pirmajam zvanam. Trubko piezvanīts un uzaicinājis deputātu uz savu biroju Goguļa ielā, lai it kā runātu par sadarbību ar domi šķiroto atkritumu laukumu izveidē. Ātri vien Kosovičam gan kļuvis skaidrs, ka tas bijis vien iegansts. Patiesībā Trubko vēlējies runāt par RNP pārvaldīto namu pārņemšanu uz līguma vai vienošanās pamata. Rīgas nama apsaimniekotāja birojā pirmo reizi no Trubko nācis mājiens, ka par palīdzību to sekmēt Kosovičs varētu saņemt no pārņemto māju iedzīvotājiem iekasētos līgumsūrus par kavētajiem maksājumiem. Trubkos papīra lapas uzrakstīja divnieku un 6 nulis, kas apsūdzības ieskatā bija kukuļa piedāvājums. Prokurora Ilona Kurca skaidro, ka apsūdzība Trubko celta par trīs tikšanās reizēs, pērn aprīlī, maijā un augustā, Kosovičam izteiktiem kukuļa piedāvājumiem. Sākotnēji runa bija par vismaz 2 miljonu eiro apmēra līgumsodu ieņēmumiem. Vēlāk izteikts piedāvājums sākotnēji nodot SIA Rīgas nama pārvaldnieks pārvaldīšanā esošās dzīvojamās mājas Boldrājas un Daugavgrīvas teritorijā. Un, teiksim, šajās teritorijās tā aptuvena līgumsoda summa ir vismaz 100 tūkstoši eiro. No tiem 100 tūkstošiem tad bija plānots skaidrā naudā nodot 10 tūkstoši eiro, un atlikušo summu 90 tūkstoši eiro apmērā akciju sabiedrība Rīgas namu apsaimniekotājs apmaksātu pakalpojumu veidā. Kosovičs stāsta, ka Trubko kukuļa saņemšanai un atmazgāšanai piedāvājas viltīgu schēmu. Viņš teica, ka mēs kopā varētu izvēlēties Rīgā salīdzinoši nolaistus daudzdzīvokļu īpašumus. Un es kā cilvēks, kā uzņēmējs, kuram ir kaut kāda brīva līdzekļa, pa saviem līdzekļiem varētu šos nolaistos īpašumus iegādāties. Savukārt viņam ir vairāki, viņš ir salīdzinoši liels nama apsaimniekotājs, viņam ir vairāki būvnieki, strādnieki, celtnieki. Viņš varētu tās mājas ātri savest daudz labākā stāvoklī. Un tādā veidā uzaudzējot īpašumu cenas, šīs ēkas es pēc tam varētu pārdot un tādā veidā iegūtu gan šo paaugstināto īpašumu cenu, gan arī legalizētu šo, teikšu tā jā, kukuli jau kā legālu naudu. De facto intervija ar Kosoviču notiek kafejnīcā Diva Boldarājas centrā. Te Trubko pirms gada atveda deputātu uz uzkodām un dzērieniem pēc tam, kad bija viņam izrādījis Rīgas nama apsaimniekotāja apkalpotās teritorijas. Kosovičam saskaņā ar knabu leģendu bija jālūdz, lai Trubko uzņem viņu savā mašīnā, jo paša auto esot salūzis. Šeit, burtiski pie šī galda, iespējams, te bija tāds cenšanās neformālā gaisotnē izrunāt pārunājumu, bet visu šo laiku mums gaidīja blakus mašīna, kas man ļoti mulsināja taksis. Braucot atpakaļ jau uz Rīgu, uz Rīgas domi, es palūdzu aizvest mani. Arī tenī taksī, tā bija viena no reizēm, tas nebija tikai vienīgā reize, bet tā skaidri pirmo reizi izskanēja taksista patiesībā klātbūtnē. Šis piedāvājums no sākuma parādot šo ciparu 2, uz ko es pārprasīju, ko tas nozīmē. Un viņš teica, ka tas ir divnieks ar 6 nulēm. Sarunas ar Trubko notikušas arī viņa birojā netālu no centrāla tirgus. Runāt par slepenākām lietām uzņēmējs ar žestiem aicinājis Kosoviču uz terasi, kas iziet tieši uz rokšņaino Goguļa ielu. Acīm redzot, tā cerot izvairīties no noklausīšanās.
Trupko deputātam arī rādījis savas firmas izdotās avīzes Darīsim kopā eksemplārus un stāstīs, ka pirms vēlēšanām varētu tur nodrošināt Kosovičam vai viņa partijai publicitāti, izplatot dažu 10 000 tirāžā stāstus par labajiem Rīgas saimniekiem. Jāpiebilst, ka jau pirms 13 gadiem de facto vēstīja. Trupko avīzē tieši uz pašvaldību vēlēšanām tiek intervēti sociāldemokrātu kandidāti. Es varu pateikt, ka ar politiku šī avīze vispār nav saistīta. Šonedēļ Trupko lietā notika pirmā tiesas sēde, kurā prokurori nolasīja apsūdzību. Trupko savu vainu noliec un apgalvo, ka apsūdzība viņam neesot saprotama. Viena lieta, kā jūs teicat, šņābidzēru. Ja mēs ar viņu satiktu spirti, varbūt vēl kaut ko vēl vairāk ar viņu sarunātu un tā tālāk. Sapratiet, man nav skaits. Mēs zinām, nekādus konkursus nav, nekādas koncesijas nav. Jautājums, kāpēc vispār pie mani atnāca cilvēki, es privāti uzņemies. Kosovičam, jā, uz jūsu jautājumu, viennozīmīgi. Tika uzrakstīts 2 miljoni, divreiz pasvītrots un norādīts, ka šī nauda summa, ko var iegūt infrastruktūras fondā, ko var izmantot ar 13 līgumu, attiecīgi visi pēc tam ieskatiem, par ko vairāk kārt runāts. Nekāds kukulis. Trupko advokāts Normunds Šlitka arī skaidro, ka Trupko, kā Ukrainis pēc tautības, domā ukrainiski, kas arī varētu būt radījis pārpratumus. Un līdz ar to viņš tiešām ļoti bieži saka tev, tu, jums, nerunājot ļoti precīzi. Nevis tā kā jurists, es liekšu 13. Līguma pašvaldību pa infrastruktūras uzlabošanu piedāvājiem. Nu, tas ir tas sliktākais. Līdz ar to, protams, mums būs arī lingvists un iespējams gan jātājas, ko Igars to domāja. Kosovičs gan apgalvo, ka Trupko latviski runājot diezgan labi, turklāt brīžiem viņš pārgājis arī uz krievu valodu. Deputāts arī atgādina, ka Trupko viņam piedāvājis par velti uzlabot nekustamos īpašumus. Grūti saprast, kāpēc šādas konsultācijas Trupko sniedz, lai Rīgai palīdzētu, kādā veidā varētu tos 2 miljonus tieši izgriezt cauri. Bet ja tā ir konsultācijas, ko viņš sniedz, lai jau būtu.